Labrīt, šajā ceturtdienas rītā mēs turpinām apskatīt Marka evaņģēliju. Šodien sāksim 14. nodaļu. Un virsrakstī gatavošanās nonāvēt Jēzu. Sākam ar pirmo pantu. Līdz pašas un neraudzētās maizes svētkiem bija divas dienas. Vispriesteri un raksta mācītāji apspriedās, kā tie Jēzu ar viltu varētu sagūstīt un nonāvēt. Svētku laikā gan netiesacīja. Ka neizceļās tautā nemiera. Tie mēs pilnīgi redzām, kāda bija viņa sirds un darbība. Viņa skaitījās Dieva cilvēka, Dieva vīri, Dieva skolotāji, virspriesteri, rakstumācītāji, reliģiskie vadītāji, un viņi darbojās ar viltu. Viņi apspriedās, kā tie Jēzu ar viltu varētu sagūstīt un nonāvēt, jo viņam bija bailes, no tautas nemiera. Viņam bija bailes, ka tauta sacelsies pret viņiem, ja viņi atklāt to darīs, un kad varbūt nomērtās viņas ar akmeņiem. Tas parāda, ka viņi nav nekā labāk nekā citi grēcinieki, nekā citi ļaundari. Viņi darbojās par nakti, viņi darbojas ar viltu. Mēs zinām, ka viņi sasauca Sanhedris tiesu, tad nebija tiesīgi, notiesāt. Viss tika darīts slepenībā, viss tika darīts ar viltu. Viss tika darīts ar manipulāciju, viņi bija dabojuši viltus liecinieks, kas liecināja pret Jēzu un runāja melus un muļķības. Un tā mēs redzam, kāds gars bija viņos. Un tas, kāpēc Jēzus viņus nosauc par nobalinātiem kapiem, ka no ārpus viņi izskaties tik svēti, tik labi, bet iekšā viņi bija pilni miroņu kauliem. Mums ir jāuzmanās no tādiem. Patiesi Dieva cilvēks nedarbojās slepenībā, darbojās atklāti, nav nekādas viltības. Ko tu redzi, tas ir kā tas ir. Un tas ir kā tam vajadzētu būt. Nevajadzētu būt arī divas dažādas personas, ko tu redzi, kā tu redzi mani šeit, vai dievkalpojumā, vai iepirkšanas centrā, vai jūrmalā. Es esmu tas pats cilvēks, un tā mums katram vajadzētu būt. Mums nav divas sejas, mums ir viena seja, mēs esam Dieva bērni, mēs kalpojam viņam, mēs darām visu atklāt, mēs darām visu gaismā, mēs darām visu patiesībā. Tāpēc Tēvs, paldies par nakts mieru, par jaunu dienu. Paldies par Tavu vārdu. Kungs, mēs priecājamies, ka mēs katru dienu varam sākt ar Tavu vārdu, katru dienu iesākt ar Tevi. Tas ir tas labākais sākums dienai. Tu esi mūsu mīļais kungs un pestītājs, un mēs lasam, kā ar Teviem apgājās, un mēs redzam, kad ar viltu, cik negodīgi, cik netaisni. Bet Tu ļāvies, jo tas viss bija Tēva plānā. Tev bija jāmirst pie krusta, lai mūs atpestītu no grēka, lai mūs izglābtu. Un par to mēs Tev no sirds esam tik ļoti, ļoti pateicīgi. Mēs izlūdzamies, Kungs, Tev svētīja pār šo dienu. Mēs lūdzam, lai Tu svētīja mūsu mīļos tuvu un tālu. Mēs lūdzam, lai Tu pasārgi no ļauna. Mēs izlūdzamies, mīļais debes Tēvs, Tev svētīja pār mūsu zemi, pār mūsu vadītājiem, dod viņiem godu prātu un gudrību, un palīdz viņiem pareizi un taisni rīkoties visās lietās. Šajās dienās, kad daudz svarīgi lēmumi tiek pieņemti, Kungs, palīdz viņiem pieņemt pareizos. Debes Tēvs, mēs aizlūdzam par Ukrainu, mēs lūdzam, lai izbeidzas tur tas karš, mēs aizlūdzam, mīļais Debes Tēvs, par šo pasauli un visiem vadītājiem, un mēs zinām, ir labi vadītāji, slikti vadītāji, bet viss notiek ar Tavu ziņu. Un tā, Kungs, mēs gaidam uz to dienu, ka Tu pats atgriezīsies un ka Tu valdīsi. Debes Tēvs, mēs nododam Tavai žēlistībai mūsu slimos un tādī daudz. Piestājies klāt un uzliet savu roku, dziedin, mierin, stiprin, palīdz. Mēs aizlūdzam, Kungs, par tiem, kas Tev vēl nepazīst, un lūdzam, lai šodien būtu tā diena, ka daudz dvēseles atgriežas pie Tevis. Kungs, apžēlojies. Apžēlojies par nabagiem, par atraitnēm, par atstumtiem, par bezmājniekiem, par tiem, Kungs, kam iet grūti. Mēs sevi nododam Tev un lūdzam lieto mūsu, kā Tu redzi. Mēs paļaujamies pilnīgi uz Tevi. Gatavojamies drīz vien svinēt vasaras svētkus, kad svētais gars nāca pasaulē. Paldies, ka Tu esi devis mums katram savu garu, katram, kas tic. Un, Kungs, palīdz mums iepazīties tuvāk un tuvāk svēto garu un vairāk staigāt viņa vadībā, lai mēs staigājam šodien un vienmēr Tavā garā, un lai nesam augļus Tavai valstībai. Tagad uzklaus, ka mēs kopā lūdzam mūsu Tēvs debesīs. Svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien.
Piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, mīļie draugi, lai svētīgi jums šī diena, Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies, ja Dieva palīgas cer, ka tas būs atkal rītdien.